DCH ir, tas patiesībā ir Dead City Holidays. Jo nu, to identitāti kaut kādā veidā, nu viņi negribas zaudēt un bija jārada laikam risinājums. Jā, es piekrītu, ka to interpretāciju var nolasīt katrs, kur viņš un kā vēlās. Un arī mēs zinām to, ko tas nozīmē mums, kas laikam ir nu, šajā gadījumā vissvarīgākais. Man šķiet, ka nerāk pietrūks pats tēlāmais manas bērās. Jā, tad piedāvājam māksliniecai, Latvijas Mākslas akadēmijas studentai Sabīnai Ostrovskai. Vai viņa nevarētu kaut kādu savu skatījumu ieguldīt iekšā mūsu grupai? Varbūt viņa, jo mēs tā kā pārgājām no Dead City Holidays uz DCH. Līdz ar to gribējām arī gan logo mainīt, gan arī vizuāli savu savādāk parādīt. Un jā, šī meitene piekrita. Jāpastāst par to, kā šobrīd mēs darām, tad jā, katrs nāk ar kaut kādu savu skeletu. Tālāk mēs ierakstam, katrs izdomā savu ideju, kaut ko pamainam, lipinam kopā un kopā ar diskutējumu, kā būtu tas labākais skanējums, lai katrai no mūsu personībai tas ieraksts arī būtu pašiem tīkam sausīm, jo mēs, man liekas, ikdienā klausamies pilnīgi dažādus žanrus, un tas arī diezgan ļoti ietekmē tas, ko mūsu radošo procesu. Mūzika, principā, man liekas, ir tāds diezgan liels kompromiss starp mums visiem. Un varbūt tas arī ir nu, tas, kas ir tajā visā jāmeklē. Nu, man skata punkta tā mūzikas radīšana no brīža, kad es sāku pievērsties ideju par to, ka es varētu atsākt atkal dziedāt un rakstīt arī kaut kādu tekstu, vēstījumu. Bija arī jautājums par to, kā, piemēram, tā mūzika tiks radīta tajā brīdī, kad mēs visi satiekamies šeit. Un bija baigi labi, ka bija jau kaut kādas iestrādes arī tam EP, uz kuru es varēju trenēties jau kaut ko rakstīt. Un tad jau, protams, jā, mēs to mūziku kopīgi radījām šeit uz vietas visiem spēlējot, jo bija iestrādes. Bet mēnesi albumam tas izaicinājums un patiesībā arī tāds liels darbs bija jau vairāk tāpēc, ka es pamanīju, ka mēs esam daudz vairāk pievērsušies perfekcionismam. Un tas brīdis ir, ka tās ģitāras ir, tie vadmotīvi tiek izveidoti. Mēs satiekamies, domājam, vai tas ir ok vai nav, tad viņi ir jāslīpē, tad tu sēdi raksti. Klausies, vai uz katra punktiņa ir pareizā noc. Līdz ar to arī no manas puses skatoties, tas tam vokālam vajadzēja būt pietiekami arī spīdīgam, lai nebūtu tā, ka tu esi vienkārši kaut kur tikai fonā. EP tika radīts, tad jau mēs, man liekas, sākām domāt par to, ka mēs gribam kaut ko pateikt svarīgu, nevis vienkārši dziedāt par tādām varbūt infantīlām lietām. Un kā jau rokmūzikai piestāv,
Un arī mūsu, man liekas, pašu nu, tā izvēle, ko mēs klausāmies, vienmēr ir kaut kādu dziļāku ideju vai dziļāku vēstījumu. Un mūsu gadījumā tas mans protests vienmēr ir bijis par ļoti konkrētu lietu, ka man šķiet, ka visiem pasaules iedzīvotājiem varētu būt sajūta, ka viņi grib justies droši un labi, jebkurā vietā, kur viņi dzīvo. Kaut kā tas viss arī ir arī aiznes to vēstījumu līdz mēnesis fāzei. Kaut kādai. Principā viņš nebija nekāds baigi īsais. Mēs, man liekas, kaut kādā pavasarī sākām rakstīt. Un rakstījām gandrīz gadu, ja nemaldos. Nu, principā, jā, tā ir senāk rakstīšana, pati rakstīšana, tā fināla podziņas nospiešana un partijas atzīšana varbūt tās, nu, tur nebija nekas tāds sarežģīts, bet sarežģītākais bija tieši tas, kad strādāšana mēģinājuma telpā, entie demo ieraksti un entie pārlabojumi tieši, vot, lai, teiksim, tās gičas iet kopā ar vokālu, visādas dikcijas, vārdu maiņas, visādas nianses. Būs dīksties būt skaists, vai nevēlies mīrēt? Nu, jā, mēs mājasdarbi bijām sagatavojuši diezgan pamatīgi, jo es atminos, ka tā, manuprāt, ir pat pirmā reize, kad faktiski es esmu pavadījis tikai divas dienas studijā. Jau nu, tā kā pusē atrodoties, zinot to, ka tas rezultāts apmēram tikpat ātri arī tiks radīts, kā ir paredzēts. Jo nu, vienmēr tu kaut ko gribi palabot, kaut ko pielabot un tā tālāk, bet nu, studijā mēs bijām sagatavojušies. Ir atmiņas smaržas! Kādi mums ir plāni? Sagādīt, ka beigsies Covid aizliegumu. Jā, ļoti labi.